Ko gaidat? Kas solīšu un melošu, līdzīgi citiem politākstiem, palielināt algas un pensijas, vai stāstīšu, kam pieder valsts? Mēs jau tāpat zinām, ka mēs, cerpīmā saitas, šiem pašiem ākstiem un to saimniekiem arī piederam, kā dzimtļauts. Pie tam pēc mātes valodas nešķirojot. Man, tāpat kā jums, ne tikai iztrieca bērnu strimdā, kalpot saimniekam par zupas tiesu, bet grib atņemt arī vērtības, uz kurām augām, kuras katram normālam ir svarīgas. Ka cilvēks cilvēkam nav vilks un konkurents, bet draugs un sadarbības partners. Ka galvenais dzīvē ir ģimene un mīļotais darbs. Jā, mīļotais darbs, ne mīļotā alga, par kuru, kā izrādās, lepnumu par dzimteni nenopirkt. Vēl nesen katram bija valsts bezmaksas izglītības garantēts, katram pēc sirds izvēles darbs ar cilvēka cieņu nepazemojošu algu. Pārliecība par savu un savu bērnu nākotni. Tiesības audzināt savus bērnus savā dzimtenē. Vārgi slēpta kauna vietā lepnums par savu valsti. Ka valsts cilvēkam ne otrādi. Un pie šodienas tehnoloģija attīstības no katra pēc spējām un katram pēc vajadzības var būt mūsu šodienas realitāte. Bet mūsu bērnus debilizē, stāstot, ka vairs neesam inženieru, izgudrotāju, rakstnieku, zemnieku, jūrnieku, bet gan dziedātāju, dejotāju un menedžeru tautu. Ar ko tas beidzās indiāņiem un aborigēniem, nevienam nav noslēpums. Kur latviešiem gatavo rezervāciju vai brīdabas muzejā? Tieši bezdarbs iznīcina Latviju, jo nav darba pēc sirds izvēles ar godīgu atalgojumu. Jo privātais nekad neliks sabiedrības intereses augstāk par savējām. Un patēriņu preču ražošana vienmēr būs izdevīgāka par ražošanas līdzekļu ražošanu. Esam zaudējuši kā vienu, tā otru. Un bez stingras valsts kontroles atjaunotiem valsts uzņēmumiem to neatgūt. Atbrīvojušies no šakāļu bara likumiem, efektīgas plānveida saimniecības rezultātā nodrošinām preču pašizmaksas pazemināšanu. Tātad tautas labklājības pieaugumu. Uz Latvijas piemēra parādīsim visai pasaulē brīvā tirgus kapitalistiskās saimniecības neefektivitāti. Šādi pārorientējot daudzas pasaules valstis uz nekapitalistisko attīstības ceļu. No nekontrolētā brīvā tirgus haosa pie valsts ilgtermiņa plāna saimniecības. Kapitālisms ir dziļā krīzē un nav jābaidās par to skaļi runāt. Par augstāk minēto parakstos es Edvīns Puķe, Latvijas centriskā partija. Iz vēstures. Lai plānveidīgi attīstītu vietējo ražošanu, sākās valsts akciju sabiedrību dibināšana. Taiskaitā Ogle ar 500 000 pamatkapitālu 36. Gada 10. Decembrī. Ogļu, koka, malkas, kūdras un citu degmateriālu tirdzniecību. Vairoks ar 8,5 000 000 pamatkapitālu 36. Gada 15. Decembris. Metalurģija, vagonbūve, transportlīdzekļu, kuģu, lauksaimniecības tehnikas ražošana. 37. Gadā Vairoks vienojās ar Ford Motor Company par Ford automobīļu ražošanu Latvijā. Ķeģeļnieks 37. Gada 21. Janvārī. Ķeģeļu un drenacauļu ražošana. Aldaris 37. Gada 30. Aprīlī alus brūvēšanai. Degviela ar 4 000 000 pamatkapitālu 37. Gada 29. Jūnijā degvielas iegādei, pārstrādei un tirdzniecībai. Latvijas koks 37. Gada 17. Septembrī kokmateriālu ieguvei, pārstrādei un pārdošanai. Kūdra ar 3,5 000 000 pamatkapitālu 38. Gada 3. Martā kūdras ieguvei, pārstrādei un pārdošanai. Šīfers ar 1,5 000 000 pamatkapitālu 38. Gada 1. Aprilī azbesta, cementa, izstrādājuma jumtiem un celtniecībai. Sākās jaunas fabrikas celtniecību procentos. Tosmāre ar 4 000 000 pamatkapitālu 38. Gada 22. Jūnijā metāla izstrādājumu, lauksaimniecības tehnikas...